esmu tur 18 gadus pavadījis pirmos savas dzīves. Man vienmēr šķita, ka tā ir pēc skata tāda ļoti neievērojama ēka. Un tagad mazliet labāk izstāst nekā toreiz. Un tam man bija žēl, kā es tās ietrāpījis tik necilā mājā. Bet nu, tur uzreiz var pamanīt, ka te visapkārt toties ir vēsture, ja, jo es pa logu redzēju katoļu baznīcu. Un pa otru logu es redzēju pareizticīgo baznīcu. Un pa šo pašu logu arī Akadēmija Petrina. Viss šeit apkārt bija. Un tagad, ka ir piemēram Wikipēdijā, ir šķirklis Jelgava un tur ir tāds aerofoto, kas it kā prezentē Jelgavu. Un tur arī šī māja ir gandrīz pašā vidū, jā. Tas, nu, tas kadrs droši vien nav ticis tēmēts uz māju, bet tieši uz šīm apkārtējām, bet nu, tā sanāca ielikt vēsturei pa vidu. Tad dzīvoja man labs draugs, tur Uģis Ziemelis, divas kākņu telpas tālāk. Tas ir viņa vectēvs ir Modrs Ziemelis, kas ir liels Jelgavas vēstures pētnieks. Un tad es vēl nesen uzzināju par to vēsturi, ka laikam tieši šajā vietā, bet nu, es nezinu, precīzi atradās kādreiz Kurzemes bruņniecības nams. Nu, droši vien, jā, tas pirmais impulss, ka likās, ja es to nepierakstīšu, tad aizmirsīšu. Un otrs izt ir tas tā visa metālista lieta, šī tāda laba tēma, kur var daudz ko salikt. Un likās, ka es vēl labi atceros, un tur bija visādas lietas, bet nu, tāpat jau tur tas viss nav dokumentāli. Tur ir, protams, liela daļa izdomas. To dūmvadu, tos kurstenes redzēju pa savu logu. Tomēr es redzēju, ka tur ir tie pakāpieni izveidoti tādi. Un tā likās, vai tiešām tur ir domāts, ka kāds kādreiz uzkāps tajā skurstenī pa tiem pakāpieniem. Es nevarēju vienkārši noticēt, ka kāds varētu būt tik drosmīgs un to izdarīt. Bet te tur arī stāstīja pagalma leģendas, ka kāds to esot izdarījis, bet nu, es to nekad neredzēju un nemēģināju atkārtot. Protams, es priecājos, bet lai tad ir tas mans ieguldījums dzimtajai pilsētā vismaz.